Nu, labdien, Latvija! Lubāna ir gatava uzņemt Latvijas junioru čempionātu motokrosā 2021. gada 3. jūlijā. Latvijas junioru čempionāts ir sācies! Patīkama trase, patīkama sacensības, ka ir vispār atklāta federācijas sacensības Latvijā. Super, super. Pirmo reizi esam šajā trasē. Nebijām nekad nevienu treniņu uzbraukuši. Kvalifikācijā plus mīnus sapratām viss, kas jādara ir. Parunājāmies ar puikām, izrunājām mazo stratēģiju, kā nostāsimies pie starta, ko mēs darīsim. Nu, ļoti veiksmīgs pirmais starts varbūt. Tā kā man ir divi puikas, divi viņbraļi, tad viens pirmais, viens trešais. Mums tur bišķiņ ielauzās igauns pa starpai. Bet brauciens bija ātrs, trasa ļoti labi sagatavot. Precīzi, bez kļūdām, bez kādiem pārdzīvojumiem, liekiem. Pirmais brauciens aizvadīts veiksmīgāk nekā domāju. Nu, izcēlu startu un tad kontrolēju braucienu. Es gatavojos otrajam braucienam. Pirmajā braucienā bija, protams, foršāk, jo es varēju pakonkurēt ar Esteri, bet otrajā braucienā viņa nokrita, tāpēc sasvars nebija tik labs, bet kopumā bija interesanti. Startiņa man nesanāca baigi,
bet pēc tam jau, man liekas, sanāca dabūt to rezultātu. Tēvs iemācās kārtas neja. Pirmajā braucienā man sanāca ļoti labs starts. Visu braucienu es centos saglabāt tempu, braukt pēc iespējas ātrāk un atrauties no saviem konkurentiem. Un beigās apmierināts bija ar savu rezultātu. 48 sekundes biju aiz otrās vietas. Otrā braucienā arī sanāca ļoti labs starts. Tās pats mēģis bija, pēc iespējas vairāk atrauties no konkurentiem un tikai pēc iespējas labāku apilaiku uzstādīt. Un otrajā braucienā, man liekas, iznāca labāk, jo, ja es nemaldos, minūti biju priekšā otrajai vietai. Un es gribētu lielāko paldies pateikt saviem atbalstītājiem, Agro24 LV un saviem tētim par ļoti labu sagatavo tehniku. Forši bija atgrieties, kur es esmu vispār sācis pirms 20 gadiem ar čežetu. Paldies liels Jānim, kas iedeva man moci no Raunas. Un bija interesanti saprast, ko es esmu iemācījies par šitiem gadiem, braucot ar solo moci un ar padomu laiku tehniku. Un viss sanāca labi un kvalifikācijā jau uzrādīja ātrāko apli un abas braucienas diezgan kontrolēti uzvarēju. Šeit vairāk tāda pareiza braukšana un moču saudzēšana, lai aizbrauktu līdz galam. Junioru čempionāta 50 kubi centra klasē. Patriks Cirulis pirmā vietā. Aigara Leoka dēls Lukas Lauka Estorijā. Enrico Filman Estorijā. Un tas ir uzvarētājs Alberts Knapsis. EPFF sporta klubs. Markus Kokins, MX Models pirmā vietā. Raitis Krasteņš pirmā vietā. Arvo Mateus un uzvarēja Renārs Karo, arī no Karo monokloba. Ļoti ātri šodien bija Renārs. Un uzvarētājs Ričards Stafeckis, Valkas Vanagi. Suzana Gredzena, Valkas Vanagi. Justīne Reinoldi otrā vietā, Motorsports Racing Team. 1974. gadā pirmais Vaidava kausa ieguvējs Ape. Šodien 2021. gads, pirmā vieta zelta mopēdā. Ilgulis Karo, Karo motoklubs. Ainars Karo, Karo MX. Kaspars Stopelis. Paldies arī man, ko es arī gaidīju, jā, atsākot.